Labdien! Šodien pie mums studijā ir nabadzības eksperts Māris. Māri, nu, šonedēļ mēs saņēmām satraucošu ziņu, ka AirBaltica vadītājs nopelnījis precīzi 935,225 eiro pagājušajā gadā. Nu, varbūt tavs komentārs, cik viņš bagāts vai kā? Es teiktu, ka ar to ir ļoti grūti izdzīvot, jo 950,000 tas ir tā kā bruto, ja domāts. Mēs jau sarēķinājām, ka neto tur sanāk mazāk, uz rokas sanāk apmēram 50,000 mēnesī. Ja jūs pīpējat cigāžas, tad tur vispār nekas īsti nepaliek pāri, ja var nopīpēt 1000 eiro dienā, nevis dienā, bet mēnesī. Nē, dienā, jā, fiku, es jau pats sev apjuku. Tas sanāk jums 30,000 aiziet cigāros. Tad paliek 20,000, ja jums vēl ir māja tur Itālijā, tad tur ir apkopējā maksa alga un apsargam, un ja jums vēl ir Ungārijā viena, un jūs īrējat kaut kādu dzīvoklīti par 500,000 vecīgas stūmā kaut kur, vai klusējā centrā, tad, nu, tur es teiktu, ka ir jāknapinās ļoti uz ēdienu, it sevišķi. No auto pat līzingā, jā? Ja? Mazerati ir līzingā, jo jūs jau tos 900,000 pat neredzat nekad, tas ir fakts. Nu, viņi jau tā nav vienā reizē, kad jūs varētu ieraudzīt, jā. Kaut kā tā. Paldies. Jā, paldies.